Re! Viss ēters ir te! Straujo pārmaiņu enerģētikas tirgu dēļ Latvijai vēl ir visai maz skaidrības par situāciju nākamajā apkuras sezonā un par nepieciešamo rīcību, lai tai pienācīgas sagatavotos. Par kādiem taupības pasākumiem pat labam tiek lemts galvaspilsētā? Par to šorīt mēs esam sazinājušies ar Rīgas enerģētikas aģentūras direktori Jāni Kaunieku. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt. Ja mēs runājam tiešām par šiem taupības pasākumiem galvaspilsētā, vai un kas pat labāk jau tiek mēģināts, tiek īstenots arī tieši runājam par pilsētvidi? Jā, tad pirmkārt jāsaka, jau no decembra ir apstiprināta energopārvaldības sistēma, bet tajā sākotnē bija ietilpa tikai izglītības iestādes, gan skolas, gan bērnudārs, kur šos pasākumus jau pakāpeniski īstenojam no marta beigām. Ir samazināts gan nedaudz temperatūras, gan arī iestatīti brīvdienu un nakts režīmi. Taču, protams, ņemot vērā gan energo krīzi, gan šo energo resursu pieejamību, daudz aktīvāk esam iesaistījuši arī visas pārējās Rīgas pašvaldības struktūru vienības, kur šeit pirmie uzdevumi arī būtu izvērtēt šīs temperatūras, lai nav jāsilda, teiksim, telpas līdz 25–23 grādiem, bet ir noteikta maksimālā temperatūra ēkā kopumā, kas ir paredzēta 20,5 grādi. Protams, apzināmies, ka ir dažādas ēkas, kurās iespējams kādā sociālā dienestā vai tamlīdzīgi ir nepieciešama arī augstāka temperatūra, bet, teiksim, rīkojumā paredzēt šī energoefektivitātes pasākuma visām ēkām kopumā. Un tas būtu tāds būtiskākais temperatūras režīma iestatījumi, kā arī samazināt temperatūru brīvdienās un nakts laikā, tad, kad ēka netiek izmantot, un tad, kad, teiksim, ēkā netiek sniegt šie pakalpojumi. Un tās būtu tādas lielākās lietas, kuras pēc mūsu aprēķiniem samazinās enerģijas patēriņu par aptuveni 15%, kas tad ir dots arī šis uzdevums. Taču rīkojumā ir pievienot ļoti daudz dažādi citi uzvedības maiņas pasākumi, no kuriem tad ēks vai saimnieciskās daļas vadītājiem, vai tehniskajiem direktoram un arī iestāžu vadītājiem ir šobrīd vēl būtiskāk nekā jebkad jāpievērš uzmanību šīs enerģijas patēriņam. Jā, nu skaidrs, ka enerģijas taupīšana pat labam ir ārkārtīgi svarīgs jautājums ne tikai Latvijā, visā Eiropā. Starp citu, jau divus rītus no pēc kārtas dodoties uz darbu, pulksteni puspiecos es dodos uz darbu, redzu, ka ielu apgaismojums vismaz tajā maršrutā, kur es braucu, ir izslēgts. Vai tas ir arī kāds jauns enerģijas taupīšanas pasākums? Man grūti pateikt par konkrēto posmu, taču jā, Rīgas gaismai arī ir uzdots šis mērķis izvērtēt līnijas, kurās ir iespējams efektīvi samazināt enerģijas patēriņu. Šobrīd tas nav domāts uz drošības rēķina, bet vairāk, teiksim, šajos līnijas posmos, kur var samazināt efektīvu apgaismojumu. No tas posms ir garš, tas ir no IKEA, Lubānas iela, Dienvidu tilts, Krasta iela. Tas, par ko es varu personīgi teikt. Jā, teiksim, šis posms varētu būt arī tas, kurā tiešām tiek jau testēts un tiek arī samazināts enerģijas patēriņš. Protams, teiksim, šīs te izmaksas būtiski ietekmē tīpaši Rīgas gaismas budžetu, un šis ir būtiski, mēs arī izvērtējam, vai nepieciešams, teiksim, apgaismot ielas dienas tumšajā laikā, kādos brīžos iespējams var izslēgt tur katru otro vai katru trešo gaismekli, tāpat tās, teiksim, palielināt, teiksim, laiku posmu vakaros vai no rītiem, pēc kura apgaismojums ieslēdzēs. Jūs sakat, apgaismojumu varētu samazināt, bet ne uz drošības rēķina. Par kādiem drošības aspektiem mēs pat labam runājam? Nu, šobrīd tas, ko mēs esam pārrunājuši ar Rīgas gaismu, ka Rīgas gaisma vērš uzmanību, teiksim, tiešām uz teiksim, ielām, kurām ir augstākas klases, augstāka intensitāte, tāpēc tās arī uz dzīvojumiem rajoniem, kur nebūtu, kur iebilst arī, teiksim, drošības iestādes vai policija, kur nebūtu šobrīd ieteicams samazināt apgaismojumu. Teiksim, tas, kas tiek paredzēts, ja mēs samazinām apgaismojumu kādos no šiem dzīvojumiem rajoniem, tad, teiksim, pašvaldības policija būtu jāpatrolē nedaudz biežāk un tā. Bet taču šajā rīkojumā paredzēts, ka līdz 15. augustam mēs kopā Rīgas enerģētikas aģentūra kopā Rīgas gaismu zagatavos konkrēčos mērķus un aktivitātes, kā pašvaldībā sasniegt 15% enerģijas patēriņa samazinājumu arī ielu sektorā. Es gribētu vēl tomēr precizēt, vai ir runājot par drošību bažas arī par to, ka samazinot apgaismojumu vai to pilnībā izslēdzot, kados rajonos varētu pieaugt kriminogēnā situācija?
Nē, es domāju, ka tas tā pārspīlēt būtu teikt, vienkārši svarīgi būtu neizslēgt, nu, pirms apgaismojuma izslēgšanas padomāt, kuras ir šīs te vietas, vai tas nav kāds krustojums bīstamāks vai tamlīdzīgi, tas būtu, es domāju, tie lielākie uzsvari. Taču ir pietiekami daudz ielas, kurās diennakts tumšajā laikā iedzīvotāji praktiski nepārvietojās vai pārvietojās ļoti, ļoti maz, nu, kur tad ir iespējams samazināt šo tā gan intensitāti vai arī izslēgt uz kādām laika posmiem. Tad es pareizi sapratu, ka pēc 15. augusta, teiksim, iedzīvotāji varētu iespējams vairāk izjust kaut ko, kas taupītu pilsētā. Jā, iela apgaismojumā noteikti, tad es domāju, ka šīs rīcības mēs sagatavosim ātrāk, bet tas būtu tas termiņš, līdz kuram mēs sniedzam šos priekšlikumus domas deputātiem.